Re, viss ēters ir te! Bet kā jau iesākām, tad mūsu kolēģis Uldis Birziņš šorīt sagatavojis vēl vienu stāstu par sievietēm Nacionālajos bruņotajos spēkos. Kristīne Švikstiņa ir kapteine, kuras darba pienākumos ietilps dažādu apmācību plānošanu un šaušanas nodarbību vadīšanu. Nepieciešamības gadījumā viņai nav problēma arī vadīt bruņu mašīnu. Plašāk tūlīt redzēsit sižetā. Kristīne Švikstiņa ir Nacionālo bruņoto spēku kaujas atbalsta un nodrošinājuma mācību centra kapteina. Pēc vidusskolas beigšanas viņai nebija plāna pievienoties armijai. Vēlēsies doties uz robežsardes koledžu un kļūt par kinoloģi. Tomēr apziņa, ka ir patriota un iespēja iegūt bezmaksas izglītību, nospēlējis par labu vēlmai iestāties Nacionālajos bruņotajos spēkos. Ģimenē vai paziņu lokā man nebija neviens cilvēks, kas strādātu Nacionālajos bruņotajos spēkos. Tā bija manas pašas kaut kāda iniciatīva, un ja sākotnēji vecākiem bija liels šoks par to, ka pēc tā tu esi sievieti, tā kā varbūt tev jāizvēlas kaut kādu citu profesiju, tad es tajā brīdī sapratu, ka nē, tomēr es tev vēlos darīt, jo man patīk tā kā aktīvs dzīvesveids, man nepatīk sēdēt uz vietas, līdz ar to tā man likās ļoti laba izvēle. Sākumā, jā, šis solis nebija vienkāršs, jo bija aiziet cauri lielām grūtībām, bet tagad esmu laimīga par to, kur es esmu šobrīd. Viņa ir priekšniece kaujas atbalsta un nodrošināja mācību centra mehanizācijas mācību daļā. Tas, ka Kristīne ir sieviete, nav nekāds šķērslis, lai armijā veidotu lielisku karjeru. Ikdienā mēs nodarbojamies ar kaujas izlūkošanas kāpuķēžu bruņtehnikas sievietību vadītāju un taimētāju apmācību. Kristīne ir jākoordinē un jāplāno apmācības, jāvada arī šaušanas nodarbības. Nepieciešamības gadījumā viņai nav problēma pašai vadīt bruņu mašīnu. Es kāpšu komandieru pozīcijā, jūs varat redzēt, blakus atrodas tēmētājs, tā ir tēmētāja pozīcija, un tur atrodas vadītājs. Šo tehniku vienā vārdā varētu raksturot vārds mobilitāte, kas ir, manuprot, arī tāds lielākais pluss tādā ziņā, ka šī tehnika spēja, varētu teikt, ir visur gājies. Tādā ziņā, kad jūs zināt, kāda ir Latvijas laikapstākļa, tagad arī var redzēt, kad ir ļoti daudz pēķis, dubļu un tā tālāk, tad šī kāpuķēža bruņu tehnikā ļoti labi brauc cauri šādiem te šķēršņiem, ja tā varētu teikt, tad ir viegli pārvarēt arī purvus. Savā ikdienas darbā bruņotajos spēkos Kristīnai ļoti patīk iespēja nemitīgi attīstīties un apkārt esošie lieliskie kolēģi. Man liekam aizrauj tas, ka ir tā nepārtrauktā kustība. Sanāk, īsti nav tādas ikdienas tā kā rutīnas darba, jo katru dienu notiek kaut kas jauns. 18. novembrī par godu Latvijas Republikas proklamēšanas dienai viņa plāno izcept svētku kūku. Plāns ir šo laiku notiek pavadīt ģimenes lokā, kā ir gadu. Tad citus gadus vienmēr ir notikušas militārās parādes, kurās arī pat esmu piedalījusies gan kā kājnieks. Soļojot parādes maršā, gan arī esmu piedalījusies ar kaujas tehniku šajā te parādē. Uldis Birziņš, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.